Cik gados tu sāki spēlēt hoķi? Sāku spēlēt 10 gadu vecumā, kad vecāki man pirmo reizi uzlika uz ledus, jo mans brālis pirms tam spēlēja pirms maniem hokeju, pirms tam spēlēja futbolu. Tad es izdomāju, ka es arī varētu pamēģināt uzspēlēt hokeju un gāju brāļu gaitās. Tavs brālis Raids? Jā. Ne? Raids. Jā. Viņš spēlē Prizmā, un tagad viņš ir spēlē amatieru hoķī un ir Latvijas hokeja federācijas tiesnes. Jā. Tā ir, vai? Tātad viņš ir vainīgs par tā, ka tu sāki spēlēt. Jā. Tā, un tu sāki spēlēt aizsargu pozīcijā. Jā, sākumā mums bija trenere Eva Dinsberga, kura man saskatīja augumā dēļ aizsardzībā. Jā. Jā, nospēlēju pāris sezonas aizsardzībā un pēc tam vēlāk jau pārgāju uz uzbrukumu, kur nomainījās attiecīgi treneri un Jevgenijs Lankievičs. Viņš mani pārvilināja uz uzbrukumu. Jā, man ir rakstīts, ka pirmajā gadā tu spēlēji LSS otrā komandā. Jā. Nākošā sezonā tu pārgāji uz LSS 1, kur tev bija tādi pazīstamie Jelgavas hokejisti jaunieki, kā Klaus Veinbergs, Arturs Karaš, Bogdans Fodas, Ārķoms Ļevišinko. Principā jums tur bija ļoti laba kompānija. Vai jūs sadraudzējāties tajā laikā? Jā, mēs ar šiem puišiem, ko tikko nosauci, jau spēlējām ilgus gadus sanāca uzspēlēt kopā, jau no bērnības. Tagad ar vienu otru jau tagad vēl spēlēju kopā. Un jā, mēs jau no bērnības jau spēlējām kopā, jau identiski iespēlējāmies, kas saka. Un tas deva arī jauniešu gados vēlāk rezultātu. Ja jūs ārpus hokeja arī draudzējaties vai vairāk tomēr hokeja hallē? Ārpus hokeja noteikti mēs uzturam sakarus, kontaktus. Dodamies arī uzspēlēt kaut kur hokeju, kur varam brīvajā laikā, kas kritis idām nūjām. Dodamies ārā un arī uz ledus uzturam diezgan labu kontaktu. Jums diezgan, teicam tā, tev kā aizsargam bija diezgan rezultatīvi sezonas. U12, principā tu jau no U10, otrā savas sezonas, jūs sākāt ņemt trešā vieta, jūs principā diezgan konstanti bijāt otrā, trešā vieta visos čempionātos, bet tev kā aizsargam bija riktīgi rezultatīvs spēles. Otrajā sezonā tev bija 11 vārti, 6 piespēles. Trešajā bija jau 10 vārti, 13 piespēles. Tas vēl pirms U14 bija aizsarga pozīcijā. Vai tava rezultativitāte kļuva par iemeslu, kāpēc tev pārlika uz uzbrucēju? Jā, noteikti. Tad, kad nomainījās treneru korpus, treneri, skatoties, protams, statistiku un arī, kā es jau apliecināju uz ledus tajā laikā, treneris pienāca viens uz viens ar manīm parunāties un uzdeva jautājumu. Nu, kur es gribētu labāk spēlēt, uzbrukumā vai aizsardzībā, jo aizsardzībā es jau biju spēlējis diezgan ilgi un arī rezultatīvi. Un tad arī treneris pieņēma lēmumu kopīgi ar manīm, ka es tomēr pāriešu uz uzbrukuma pozīciju. Tev tā sezona kaut kādā veidā ir palikusi atmiņās, ka tu pārgāji uzbrukumā? Jā, pēdējo sezonu, man liekas, pēdējo vai pirmspēdējo sezonu, kas vēl bija aizsargs, es vēl diezgan rezultīvi LHF, tur pat top 3 statistikas līderiem cīnījos no aizsarga puses. Un tā bija mana spiltākā atmiņa. Jo, kā aizsarga.
tas bija. Jā, tev 11 gados ieliku uzbrucējos un sezonā sameta 18 vārtus, 11 piespēles, 29 rezultatīvitātes punktu un otrā vieta čempionātā. Un tev pēc tam tas viss arī nemaz nav mazinājies, jo īpaši 16. 17. Gada sezonā, kad man te ir ierakstīti fantastiski cipari, kuras tā 65 vārti, 58 piespēles un 23 punkti, mazāk par vienu punktu nekā Klauna Veinbergam. Tā bija vēl labākā sezona. Jā, 30, un tas viss 32 spēlēs, un tu biji Latvijas trešais rezultatīvākais jaunietis, kuru jūs ar Klauvu tikai apsteidza mums Laviņš juniors. Jā, tur bija kaut kā 2 vai 3 punkti līdz pirmajai vietai. Jā, tur bija pavisam nedaudz. Nedaudz. Ar ko tas varētu tā sezona? Tu bija kaut kādi sanāk 12-13 gadi? Jā, mēram, tā sezona bija ļoti izcila. Mums visiem kā kolektīvam, mums bija ļoti labs kolektīvs tajā gadā. Treners ar lielisku fizisko sagatavotību bāzi bija ielicis vasarā pirms sezonas. Varēja redzēt, ka komanda ir gatava sezonai. Un mēs arī tāpēc gājām uz medaļām, cīnīties par medaļām un arī to izdarījām. Tev tajā laikā bija kāds augs no hokeja pasaules, kuru tu nu, tā kā gribētu līdzināties vai sekot? Jā. Man vispār man ir vairāki elki, kam es dodu priekšroku, kam es gribētu līdzināties. Es arī tagad sekoju līdz, kā spēlē tehniskajie izpildījumi, kādi viņiem pastāv. Un mans mīļākais elks jau no paša bērnības, kad es sāku hokeju spēlēt, ir Sindijs Krosbīs. Jā. Nu, ir kā laba personība, kam sekot līdz. Tad, kad tev bija tā sezona veiksmīga, tad pašā sezonā tu jau startēji U16 komandā. Tev nekad nav bijis bails, ka tevi, nu tu esi gana jauns salīdzināt ar tiem pretiniekiem, bet ka tevi paņem uz lielāku komandu un tev jāspēlē par pieaugušajiem spēcīgākajiem muskuļainiem, tev nav bails. Nu, ko lai saku, man augums atļauj, auguma parametrs. Baidīties es nebaidos, jo hokejs jau ir spēka spēles, uzskatu. Tur, ja tu baidies, tad nu, nav vietas, es domāju, hokejā. Un, jā. Tātad, nu jā, kā... Un es jau arī no... jauniešu gadiem es laiku arī tiku pa tām pakāpēm uz augšu pie vecākiem spēlēt jau. Jau spēlēju pie gados vecākiem. Jā. Jau no bērnības tas trepītes. Diezgan tas bija. Trepītes augšu bija. Runājot par bailēm, Haralds Vašiļjevs vienreiz izstāstīja, kā viņam bija bails iet spēlēt pret vecākiem. Un kā viņš pārvarēja tās. Viņš arī bija jauns hokejs un viņam bija jāspēlē par pieaugušajiem un viņš teica tā, man bija bēls šausmīgi, bet es izvēlējos vislielāko pretinieku un kā gāja viņam var tā ietriec un visas bēls pārgāja uzreiz. Vai šis piemērs strādā dzīvē? Es domāju, ka noteikti, jo ir arī vairāki piemēri, kuri pārvar savas bēls hokejā. Spēlētāji saprotot to robežu, kad, nu, kad tu vari izdarīt vairāk nekā tu pats domā. Tam ir svarīgākais, kas ir jāsaprot, ka tu vari vairāk. Jā. Principā viss atkarīgs tikai no paša. No pašajā. Paša. Tad, ka vienreiz jau būs iedevis kādam lielākam džekam iekšās, tad nākamreiz jau pašam būs tādā labākā aura spēlēt un jau drošāks pats jūtīsies. Jā, jā.
15 gados tu piedzīvoji savu debiju jaunas attīstības hokeja līgā, kas tur gan nebija pārāk daudz spēļu, bet tu vēl biji tu bet 15 gadu. Tev vispār nu, patīk, ka tevi paņem uz augšu, ka tev uzticās? Un... Jā, man, protams, ka man patīk, ka vienmēr ir forši spēlēt pie gados vecākiem čaļiem. Mēģināt sev pierādīt, tikt līdz, pilnveidot sevi attīstīt, kā arī, protams, parādīt un uzstādīt mērķus, uz kuriem tiekties. Un tajā sezonā, kur es sāku Jahlā, pirmā sezona, tur bija arī interesanti, kad tu pieminēji, ka man tur ļoti maz spēles bija nospēlētas. Jā. Tajā sezonā mēs skaitījāmies pa jaunu vēl par šī Jahlas līgas. Jā. Nu, mēs varējām tikai pēc spēlēt pēc Ziemassvētkiem. Ā, pareizi. Tāds bija. Jā, bija tāda lieta, jā. Bet kā tu tiec galā ar to atbildību, kuru tev principā uzkrāva treneri? Viņi redz tevi, ka tu vari, viņi tev paceļ uz lielu komandu, bet tu jau pats saproti, ka tā ir milzīga atbildība, jo viņi skatīsies, kā tu spēlē. Principā tevi visu laiku var nolaist zemā. Kā tu tiec galā ar tik lielu atbildību? Nu, pavisam vienkārši. Mēģinu katru treniņu rādīt labāko sniegumu no sevīm. Katru treniņu nāk gatavs, koncentrējies, trenēties pilnu atdevi. Protams, kā jaunajiem sākumā ir grūti. Ļoti grūti spēlēt pret gados vecākiem spēlētājiem, bet nu, kad jau tu esi tajā visā procesā iekšā un jau trenējies, spēlē, tā jau uzkrāja to mazliet saucamo pieredzi, un tad jau arī tālāk aiziet. Šo sezonu, diemžēl, tev pandēmija salauza principā visu sezonu. Sākumā tev atņēma iespēju cīnīties play-offos pavasarī, tu palika bez treniņiem, un tagad tu nedrīkst spēlēt, tāpēc, ka tu esi nepilngadīgs, nevar spēlēt pie pieaugušajiem, nevar spēlēt Jahlā, jo Jahls ir atcelts diezgan smagi. Tas ir liels trieciens, ar kuram sportistam, hokejistam ir tīpaši bez ledus. Kā tu šo laiku pavadi, ko tu dari? Nu, protams, trenējos, konsultējos arī ar trenerkorpusu, ko uzlabot, kā arī ar komandas fizioterapeitu, pie kā piestrādāt, pie kurām muskuļu grupām strādāt, lai tās attīstītu un kļūtu labāks. Un, protams, arī treneri daudz ko palīdz, dod uzdevumus visādīgus, kas mums spēlētājiem ir jāizpilda. Bet bez ledus grūti? Bet bez ledus ir ļoti grūti, jā, ieiet tajā ritmā, jo tu vari zālē ar trenēties, cik tu gribi, bet kad uzkāpis pirmo ledus treniņu, nu, būs kā būs. Laikam, vai ir sāpīgi šobrīd nespēlēt, kad komandā ir divi, viens NHL draftēts, viens NHL spēlējošais cilvēki, kur spēlēja KHL, ar milzīgu pieredzi, kuru tu varētu no viņiem mācīties kaut ko un tu netiec. Tas ir sāpīgi. Jā, diezgan šogad es uzskatu, ka ir tiešām ļoti labs kolektīvs, ļoti laba visa komandas kopums, nu, laba aura komandā. Jā, es, protams, ir bišķi tā šķebinoši, kad nevar spēlēt, kamēr citi jau mani komandas biedri spēlē laukumā. Bet, nu, ierobežojumi paliek ierobežojumi, un baigi gribas tomēr spēlēt, neskatoties to, ka nedrīkst kāpt uz ledus. Un, protams, jā, šajā komandā šogad mums Zemgalē ir daudz labi spēlētāji, kuri ir paspēlējuši savā laikā visu kaut kur, un, protams, man kā jaunajam, pieredzes bagātiem spēlētājiem mācīties ir kur. Un uzņemt tās viņu
piezīmes, ko viņi pastāsta, kaut ko, ko uzlabot kā jaunajam, kā tālāk turpināt visu procesu. Ko tu varētu ieteikt saviem skolas biedriem, Jelgavas ledus sporta skolas biedriem, pārējiem hokejistiem šajā pandēmijas laikā, lai viņi turpinātu mīlēt hokeju, domāt par viņu, sapņot un gatavoties brīdim, kad viņus palaidīs uz ledus? Nu, protams, ieteiktu būt fiziski labā kondīcijā, fiziski sagatavot tam, kad varēs atsākt ledus treniņus un uzkāpjot uz ledus, ir vieglāk ieiet apakaļ formā un kamēr tagad nav ledus, ir iespēja tieši pastrādāt, padziļināt pie fiziskās sagatavotības, kas hokejā ir diezgan liela loma jauniešu gados, vajadzīga pie saviem plusiem mīnusiem piestrādāt fiziskās sagatavotības ziņā un gatavoties ledum, arī kaut ko padriblēt, pamētāt ārpus hokeja halles, mājās, pamētāt ripas vārtiem vai iet paskrituļot. Principā, lai viņi seko tavam, tam, ko tu dari, darīt to pašu. Jā. Ok, paldies. Paldies. Raiti, tās brāls teica, ka tu esi bijis tas, kas kļuva par mudinātāju viņa sporta, nu, spēlēšanai hokejā. Tas notika apzināti vai viņš vienkārši skatījās uz tevi un gāja? Nu, nē, noteikti tas notika visu organiski, jo sākumā viņš brauca līdzi spēlēm, skatījās, domāju, ka viņš bija pavisam asa, noteikti vēl neinteresē tik ļoti, bet gadiem ejot, noteikti tas viss pielākariem vairāk, un ja tev vēl brāls spēlē vai vēl kāds, noteikti tā interese vēl lielāka un gribas arī uzsildot, arī pamēģināt, gal galā varbūt arī kopā kādreiz kaut kur pasildot un tam līdzīgi, un laiku, protams, tas kļūst profesionālāks, sāc spēlēt augstākos līmeņos. Nu, šobrīd arī Bračka tā ir aizgājis, nu, lēnām varbūt tas. Ko tu viņam novēlētu uz priekšu, jo viņam ir diezgan tāds pusauģu vecums, kurā var aiziet neceļos, bet ko tu viņam novēlētu? Nu, noteikti profesionalitāti un veselību, jo nu, veselība ir tas, ko tu nekad nevar paredzēt. Un otrs ir profesionalitāte tādā ziņā, ka ir jāsaprot, ko tu dari, kāpēc tu dari to. Un viens ir tas, ka tev patīk, ka to gribi darīt, bet cits ir, ka tu paliec ilgāk nekā citi atstrādā to, kas tev varbūt sanāk, bet tu pie tā strādā un līdz ar to arī tu vari kaut ko sasniegt. Nu, tās divas lietas noteikti, lai ir veselība laba un profesionalitāte. Un, nu, protams, veiksme tas ir skaidrs. Bez veiksmes nekā.